Re, viss ēters ir te! Labrīt, 2. maija rītā, kas Latvijā atnācis saulains, vienīgi Vidzemes un Kurzemes rietumdaļā, īpaši Liepājas pusē, tāpat Ainažos sabiezējusi migla un gaisa temperatūra, lai arī saule jau kādu brīdi uzausus, daudziet grozās tikai ap nulli. Vidzemākā temperatūra šorīt bija Ainažos, kura pulksteni 6 bija pat -2,8 grādi, bet siltāks rīts ir Latgalē, jo tur nakts bija lielākoties apmākusies, un tur temperatūra ap +2, +4 grādiem. Šobrīd pūš pavisam lēns. Vējš dienas gaitā tas pastiprināsies no rietumiem, piekrastē brāzmās sasniedzot 12-15 metrus sekundē, bet diena visā Latvijā būs saulaina un arī diezgan silta. Piekrastē gaisa temperatūra būs ap 9-11 grādiem, bet pārējā valstī 12-15 grādus silts un augstākā temperatūra gaidām valsts centrālajā daļā. Tostarp arī Rīgā un tātad arī galvaspilsētā saulaina diena ar mērenu dienvidrietumu vēju un gaisa temperatūra pēcpusdienā sasniegs 14-15 grādus. Vēl par dažām turpmākajām dienām. Nākamajā naktī no ziemeļiem debesis pakāpeniski apmāksies un atkal daudz viet gaidāms neliels lietus. Temperatūra nakt neslīdēs zem nulles. Tā ir iepriecinoša ziņa visiem tiem, kam dārzā jau sadzams lietas. Temperatūra no +2 līdz +7 grādiem, bet dienā tātad visā valstī ik pa laikam lietus. Pastiprināsies ziemeļrietumu vējš jau visā valstī brāzmas 10-15 metru sekundē. Un gaisa temperatūra no 7-8 grādiem daudz viet piekrastē līdz 12 grādiem Latvijas dienviddaļā. Un trešdien, 4. maijā, brīvdienā, svētku dienā arī laiks joprojām būs tīri pavēss. Naktī atkal gaisa temperatūra lielākajā valsts daļā būs ap 0-3 grādiem un galvenokārt tikai piekrastē tā saglabāsies dažus grādus virs 0 līdz +4 grādiem. Un dienas gaitā ik pa laikam neliels lietus, bet uzspīdēs arī saule, dzestras, bet nepārāk stiprs ziemeļrietumu vējš, gaisa temperatūra no 7-12 grādiem. Un kā rāda tālākas prognozes, tad arī nedēļas otrajā pusē ļoti strauji siltāks nekļūs, bet laiks būs saulaināks un temperatūrai būs tendence lēni kāpt uz augšu. Plašāk par laikapstākļiem visai šai nedēļai un iezīmēsim arī atlikušo maiju visu mēnesi sarunā ar kolēģiem pēc gandrīz pusstundas, bet aizejošais mēnesis aprīlis gan Latvijā ir bijis augsts vidē. Temperatūra ir bijusi 4,9 grādi, kas ir gandrīz par 1,2 grādiem zemāk par klimatisko normu, un to mēs ļoti labi arī esam jutuši. Un šis bija augstākais aprīlis pēdējo 5 gadu laikā, un ko jau arī iepriekš esmu minējis, pēdējo 30 gadu laikā mums nebija bijis tāds aprīlis, kad temperatūra tā arī nesasniegtu 20 grādu atzīmi. Siltākais laiks bija 21. aprīlī, kad Rīgā bija precīzi 19 grādi, citviet Latvijā tik silts, pat nebija pārsvarā maksimālās atzīmes zem 19.